Čau, šodien ir konkursa pēdējā diena. Pēdējā diena, kad jūs vēl varat paspēt pieteikties, pieskieties. Jums tikai jānobildē bilde. Aiziet, spiediet, pieskieties. Labi, un nesen Prāta vētrē iznāca jauna dziesma tā kā. Drīz būs jauns albums, bet pirms pāris dienām iznāca jauna dziesma. Un tad es iedomājos, ka varētu uztaisīt tādu kā video ar Prāta vētras dziesmām. Jā, un es to iedomājos kaut sen apakaļ. Un tad es jums parādīšu to video. Jo man šodien tā kā jāsteidzas. Es braucu kaut prom, bet nu, cerams jums patiks. Aiziet. Un atceries, jūs varat dziedāt līdzi. Man ir skumji un vientuļi. Svalces kompānija. Vēlams naftas. Labi. Čau.